Jaunā vienotība nav populista partija. Mēra kandidāts Vilnis Kirses, viņš var izdarīt, ko viņš apsolīs. Veselības pabalsts senioriem Rīgā, labosim Rīgas infrastruktūras, mēs rūpēsim par katru redzniekam labklājību, mēs darīsim visu, lai latviešu valoda būtu vienīgā valoda, kas izmantot izglītības sistēmā no bērnu dārza līdz 12 klasē. Mēs gribam, lai Rīga būtu metropola centra rietumu valsts rajona, kur iedzīvotāji ir laimīgi, iedzīvotāji jūtas veseli, iedzīvotāji ir ļoti labas labklājības situācijā, jo Kirsis ir cilvēki, kas apsola un dara.